Šovakar raidījumā Jēkabpilī ugunsdzēsēji iepazīstina interesentus ar savu darba ikdienu, tehniku un aprīkojumu. Līvānos uzsākta katastrofu pārvaldības centra būvniecība. Izglītības iestāžu audzēkņi, viesojoties ugunsdzēsības depo Jēkabpilī, ar prieku izmantoja iespēju izmēģināt darbu ar ugunsdzēsības šļūteni, cenšoties ar ūdens trūklu trāpīt mērķī. Patika, kā ūdeni liet uz koka. Bija smagi? Jā. Grūti bija noturēt to šļūteni? Jā. Smaga, ja? Jā. Man patika vislabāk. Ugunsdzēsēju ķiveres mani sauc Arvis. Dažādas aktivitātes visas dienas garumā piedāvāja Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Zemgales reģiona brigādes Jēkabpils daļa. Šodien dienas 159. Gada dienu, kā saka, dzimšanas diena mums ir. Šodien ir atvērtā durvju diena. Varam iepazīstināt ar ugunsdzēsēju glābāju ikdienu, kā arī ar ugunsdzēsēju tehniku un aprīkojumu. Varam atgādināt par drošību. Tagad ir sākusies pildsezona. Varam atgādināt bērniem par to, ka pie ūdenskrātājiem nedrīkst atrasties bez pieaugušo uzraudzības, nevajag pārvērtēt savus spēkus. Tie, kuri vēlējās, varēja uzmērīt aizsargmasku, ko glābēji parasti izmanto, strādājot piedūmotā vidē. Tāpat bija iespēja aplūkot ugunsdzēsības automašīnas un aprīkojumu, uzmērīt glābēju aizsargtērpu, kā arī uzdot sev interesējošos jautājumus. Apmeklētāju vidū bija ne tikai bērnu dārzu un skolu kolektīvi, bet arī ģimenes ar bērniem. Pieaugušie pozitīvi vērtē šādu iespēju. Manuprāt, ļoti, ļoti laba, jo tīpaši maziem bērniem, topošiem ugunsdzēsējiem arī. Viens no atvērto durju dienas mērķiem ir ieinteresēt bērnus par ugunsdzēsēju profesiju, jo Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā darbinieku skaits ir nepietiekams. Šobrīd precīšu skaitļus nemācēšu atbildēt, bet mūsu reģionā, ne tikai Jēkabpils daļā, arī visā reģionā trūkst. Darbinieku trūkst gan Jēkabpils daļā, gan Aknīstas postenī, gan arī Viesītas postenī. Šis ir lielisks veids, kā arī atnākt iepazīties ar mūsu telpām, ar mūsu kā arī ikdienu un iespēju pievienoties mūsu dienestam. Atvērto durju diena norisinājās arī citās Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta daļās un postiņos. Līvānos sākušies būvdarbi katastrofu pārvaldības centra izveidei. Sākumposmā teritorija Rīgas ielā 2S tika atbrīvota no vecajām siltumnīcām un vasarnīcām, kā arī kokiem un saknēm. Šobrīd notiek būvlaukuma iekārtošana, būvbedres rakšana, teritorijas planēšana un liekās grunts izvešana. Bet tuvākajā laikā tiks uzsākta inženiertīklu un jaunā centra pamatu izbūve. Katastrofu pārvaldības centrs Līvānos to par mērķi stiprināt glābšanas dienestu kapacitāti, modernizējot infrastruktūru un materiāli tehnisko bāzi. Jaunbūvē tiks izvietotas Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta un citu iekšlietu iestāžu struktūru vienības, kā arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Tādējādi katastrofu pārvaldībā iesaistītās institūcijas atradīsies zem viena jumta. Kad būvdarbi tiks veikti tuvāk autoceļam, tiks uzstādītas zīmes par braukšanas ātruma ierobežojumu un priekšroku pretim braucošajiem. Lielgabarītu kravu piegādes laikā ir iespējama īslaicīga vienas braukšanas joslas bloķēšana un satiksmes regulēšana, tādēļ autovadītāji aicināti būt saprotošiem. Katastrofu pārvaldības centra būvdarbi tiek veikti ar Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu. Ierosinātājs ir nodrošinājuma valsts aģentūra, bet galvenais darbu veicējs – SIA Pillar kontraktor. Visā Latvijas teritorijā plānots izveidot 34 modernus katastrofu pārvaldības centrus un visu objektu būvniecību paredzēts pabeigt līdz 2026. Gada 1. Ceturksnim.
20. maijā no 10:00 līdz 10:08 visā Latvijas teritorijā uz 3 minūtēm tiks iedarbinātas trauksmes sirēnas, lai pārbaudītu brīdināšanas sistēmas darbību. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests aicina iedzīvotājus neuztraukties, jo šī ir ikgadējā trauksmes sirēnu pārbaude. Ugunsdzēsēji regulāri veic šādas pārbaudes, lai nodrošinātu agrīnās brīdināšanas sistēmas tehnisko gatavību un sadarbību ar plašsaziņas līdzekļiem. Ukrainas iedzīvotājiem, kuri atrodas Latvijas teritorijā, mobilo sakaru operatori nosūtīs izziņu ar informāciju par pārbaudi, lai samazinātu lieku satraukumu. 20. maijā Kūku pagasta Zīlānu un Kūku ciemā notiks centrālā ūdensvada dzeramā ūdens dezinfekcija. Šajā laika periodā ūdeni var lietot sadzīvē, jo hlora koncentrācija nepārsniegs pieļaujamās normas. Tomēr pirms lietošanas uzturā ūdeni nepieciešams uzvārīt. Ūdens dezinfekcija tiek veikta divas reizes gadā atbilstoši ministru kabineta noteikumiem. Jautājumu vai neskaidrību gadījumā var zvanīt uz tāluņa numuru 22489891. Lai Jēkabpils novada iedzīvotājiem nodrošinātu iespēju pieteikt pašvaldības pakalpojumus tuvāk dzīvesvietai ērtākā laikā, novada bibliotēkas veic valsts un pašvaldības vienoto klientu apkalpošanas centru funkcijas. Pirmdienās maksājumu pieņemšana un pabalstu izmaksas paredzētas Vicelā un Asarē, trešdienās Atašienē, Dignājā, Slatē, Variešos un Zīlānos. Savukārt Aknīstes, Viesītes un Salas ciemā šos pakalpojumus var saņemt katru darbu dienu valsts un pašvaldības vienotajā apkalpošanas centrā, bet citās novada bibliotēkās otrdienās. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Sijā Ošukalns uzsācis būdarbus uz valsts autoceļa Līvāni Preiļi. Šajā vasarā plānots remontēt vairāk nekā 8 km garu posmu, atjaunojot asfaltbetona segumu. Saistībā ar darbiem autoceļa posmā līdz 70 km/h ir ierobežots maksimālais atļautais braukšanas ātrums. Jēkabpils novada pašvaldība informē par izlaidumu norises vietām un laikiem novada izglītības iestādēs. Lielākajai daļai skolēnu izlaidumi paredzēti pirms vasaras savgriežiem. Zasas vidusskolā un Sūnu pamatskolā tie būs jūlija sākumā. Tāpat Jēkabpils 3. vidusskolas audzēkņiem izlaidumi plānoti 2. un 12. jūlijā. Savukārt Jēkabpils un Sēlijas sporta skolas audzēkņiem izlaidums būs vasaras izskaņā 22. un 23. augustā. Ar visiem izlaidumu laikiem var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. No 16. maija sākusies balsošana fotokonkursā senioriem pievieno gadiem dzīvi. Balsot par savu favorītu var biedrības Vidusdaugavas NVO centras Facebook lapā. Nospiežot patīk zem bildēm, kas ir vislabākās un visprecīzāk raksturo kampaņas saukli, ik viens var piedalīties vērtēšanā. Konkursā iesūtītas 80 fotogrāfijas no visas Latvijas, kur seniori dažādākajās aktivitātēs parāda, cik krāšņš var būt šis laiks un lauž stereotipus, ka seniori ir garlaicīgi vai neinteresanti. Balsojumā tiks noteikti 10 labākie attēli, kas iegūs kampaņas balvas. Savukārt fotokonkursam noslēdzoties, tiks izveidota ceļojoša izstāde no iesūtītajām fotogrāfijām. Saite uz balsošanu pieejama portālā Jēkabpils laiks. 18. maijā no 10:00 līdz 22:00 Krustpils pilī būs muzeju diena un muzeju nakts ar devīzi no 10:00 līdz 10:00. Apmeklētājus sagaida mistērijas pils pagrabā, mākslas izstāde, erudīcijas uzdevumi un vēsturisko Jēkabpils kino hroniku demonstrācija. 18. maijā 11:00 Gārsenes tautas namā norisināsies ģimeņu diena, kuras laikā varēs tikties ar mazo raganiņu, kā arī izmēģināt savus spēkus šķēršu joslā. Būs piepūšamās atrakcijas un veiklības spēles. 18. maijā 14:00 Lonis tautas namā norisināsies pasākums Ģimene vērtība, kurā piedalīsies bērnu vokālais ansamblis Kamenīte un sieviešu vokālais ansamblis Rites balsis. 18. maijā 14:00 Sēlpils tautas namā deju kolektīvs Omes un Kungs ielūdz ikvienu kopā svinēt radošā darba 20 gadus. Koncertu papildinās Jēkabpils pilsētas un novada, Baldonis, Jaunkalsnavas un Mālpils deju kolektīvi.
18. un 19. maijā Zases Muižas parkā jau 40. reizi satiksies bērnu un jauniešu folkloras kopas no visas Latvijas, lai kopā svinētu pulkā Eimu pulkā Teku. Svētkus atklās 18. maijā 2017. bet svētku noslēguma koncerts paredzēts 19. maijā 2014. Programmā būs svētku gājiens, interaktīvas darbnīcas, muzicēšana, rotaļas un priekšnesumi. Ar visām aktivitātēm var iepazīties portālā jkp.lv. Lata e-veikals. Koka materiāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas salīdzinājumi un aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgajiem koka materiāliem par īpašajām atlaidēm. Nekavējoties!